Čau visiem! Šodien mēs dosimies zemnieku saimniecību Paldiži, kur saimnieko Andrejs, un klausīsimies, kas viņu ir tāds stāstāms. Andrej, varbūt sākam ar to. Pastāst, kur mēs šodien atrodamies. Kas ir Paldiži? Jā, pirmkārt, prieks jūs redzēt. Operatori arī un tevi arī Paldižos. Paldižos, kas ir mana vectēva mājas. Bet Paldiži vispār kā vieta ir sens lībiešu vietvārds, kas šeit jau ir vismaz raksto zināms jau kopš 16. gadsimta, bet visticamāk šeit cilvēki ir dzīvojuši un arī tādā vietā kā Paldiži jau dzīvojuši jau vairākus tūkstošus gadus, kas ir mūsu baltu somi, jeb šie lībiešu pēc priekšteči, piedodiet, ka šeit ir dzīvojuši ilgāku laiku atpakaļ, bet šīs ir manas senču mājas un mūsu senču saimniecība. Jā. Kāpēc jums ir svarīgi ekskursijā stāstīt par šo vietu, tās vēsturi un vidi? Šī vieta nav tikai mana senču māja vai saimniecība. Šī ir arī mūsu novada viena no vēstures vietām, kas ir vairāk mūsu valsts vēstures notikumu lieciniece. Tā skaitā mūsu mājās ir šeit pat, tur, kur tu sēdi šobrīd, ir bijuši neatkarības kauju laikā Igauņu karaspēku komanda vienība, kas ir palīdzējusi uzvarēt vienā tādā kaujas epizodē, kas šeit pat pie Paldižu mājām ir noritējis 19. gadā, ko mēs arī šeit pieminam. Tāpat arī dažādi, varbūt netik patīkami vēstures notikumi notikuši šajā mājā, respektīvi caur šo māju iet arī tāda mūsu valsts vēsture, un tāpēc man šķiet arī kā diplomātam un cilvēkam, kuram patīk un kurš interesējās par vēsturi un par mūsu novadu vēsturi, stāstīt cilvēkiem, kā reizi rādīt šīs te mājas, tā tieši sasaist arī ar mūsu vēsturi un skaidrot mūsu vēsturi caur mūsu saimniecības stāstu. Vai apmeklētājiem patīk uzzināt par vietējo vēsturi un vidi? Kā viņi reaģē uz to? Jā, es domāju, ka pirmkārt mani vai mūsu saimniecību atroda tie cilvēki, kuri par to interesējas. Kuriem tas ir interesanti, un līdz ar to tie cilvēki, kas jau ir atvērti šim, un līdz ar to arī tas mans stāstījums viņus saista, viņi klausās, viņi ir interesēti uzdot, protams, jautājumus, un, jā, protams, cilvēki izrāda interesi. Andrej, ar ko jūs nodarbojaties ikdienā, ja būtu jāraksturo vienā vai divos teikumos? Es esmu lauksaimnieks, es esmu novedpētnieks, fotogrāfs un ļoti daudz vēl kas, bet pamatā mana saimnieciskā darbība ir lauksaimniecība. Lauksaimniecība tā tad ir aitkopība, biškopība un lauku turisms, ja pat tādu tieši lauksaimniecisko darbību. Nu, vēl papildus mēs attīstam kokamatniecību. Jā, un kā sākās jūsu ceļš aitkopībā un biškopībā? Pirms runāt par aitkopību un biškopību, dažiem būtu jārunā, kā vispār sākās man ceļš šeit laukos, manā senču mājās, jo es 27 gadu garumā esmu strādājis par profesionālu diplomātu, valsts ierēdni, pārstāvot Latviju ārvalstīs. Bet dažādu apstākļu dēļ jau 2 gadus es dzīvoju savā senču sētā, kas pieder vēl 2 maniem brāļiem. Un mēs šeit pārcēlāmies ar manu ģimeni, manu sievu un 2 bērniem pirms 2 gadiem uz pastāvīgu dzīvi šeit. Nu, un tad lēnām, jā, mēs jau bijām iesākuši kādas biškopības tradīcijas, mantojuši no mana vectēva. Mans vecākais brālis nodarbojās ar bitēm, kas man jau bija zināms, un tad savukārt es sāku iet lauksaimniecības kursos, bioloģiskās lauksaimniecības kursos, aitkopības kursos, braukāju pa saimniecībām, mācījos, skatījos un nonāca līdz secinājumiem, ka jākļūst par aitkopi. Jā. Un kā izkrājas jūsu diena sezonas laikā, piemēram, vasara? Jā. Kā es saku, tad man sezona ir visu laiku. Sezona nav tikai tad, kad tu ej, piemēram, pie bitēm ar aizsargu tērpu, med ekskursijas. Arī sezona ir tad, kad tev šī biškopības produkcija ir jāpārdod, viņi jāved uz Rīgu, arī tā ir sezona. Bet, ja runā, piemēram, par vasaru, tad vasarā reizi nedēļā man ir jāliek aitām aploks, vai no rīta ir jāgatavojās ekskursiju uzņemšanai, pusdienām vai vakariņām, ko mēs organizējam, vai arī no rīta es gatavoju brokastis mūsu booking viesiem.
Viņas stāstīt tāpat par saimniecību, par vēsturi. Mums ir ļoti daudz ārzemju viesi. Un ziemā savukārt ir savādāk. Jā, ziemā no rīta jau 8 vēl gluži ne vēl pārāk tumši ir ar pirmo gaismu. Es eju barot savus lopus, kas man šobrīd ir 90 aitas kopā, 60 aitu mātes. Es eju barot lopus 3 reizes dienā. Vienlaicīgi ziemas periods arī tas, kad es aktīvi nodarbojamies ar saimniecības uzlabošanu, remontu darbiem. Tā kā tas darbs ļoti spraigs un daudz, bet vienlaicīgi ziemas laiks arī tad, kad notiek dažādas intervijas, visādi online darbi. Es esmu arī fotogrāfs, es taisu fotokursu, es iesaistos dažādās vietējās kopienas aktivitātēs, tā kā, jā, man tā ikdiena ļoti raiba. Kas jums pašā šajā darbā sagādā vislielāko gandarījumu? Gandarījumu sagādā darba rezultāts, un katrā lietā tas notiek kaut kas savs biškopībā. Ir tās pārzīmojušās saimnes vasaras sākumā vai iegūtā raža, apmeklētāji, mūsu ekskursiju apmeklētāji vai meistarklašu apmeklētāji, kas iet projām un saka paldies un sirsnīgi paldies un sūta pateicības ziņas. Arī, piemēram, viena japāņu ģimenīte man pirms dažām dienām atsūtīja vienu ģimenīti, tāds Takeshi, viņi bija atbraukuši ar savu sieviņu. Pie mums palika vesels 3 dienas, un viņa sieviņai bija 7. mēnesī, viņa palika pie mums, un viņi pēkšņi atrast laimīgu jauno gadu jums un jūsu ģimenei uz tikšanos mūsu brīnišķīgajā zemē. Nākamreiz es ņemšu līdzi savu meitu no Ankaras, Zatoichi. Lai gan viņš mums tāds stāsts, viņa vārds ir Takeshi, bet jā, viņš strādā šobrīd vienkārši Ankarā, viens japāņu pārīts, viņam arī atsūta smuku bildīti ar savu meitiņu, un tādas lietas vienkārši saka, hei, tas ir forši. Jā, tiešām tas ir ļoti mīļi, tādi jā, labi mums sajūta. tā tāda lapiņa arī bija, kad cilvēki atsūta mīļie Andrei, un vēl te liels mums paldies, un vācieši, kas tev raksta latviski ar roku, jā, uzrakstījuši garu vēstuli. Tā kā tie momenti, tā kā tiešām nākot no sirds nāk. Jā, un tie, kas tev tiešām dod tādu patiesu gandarījumu. Tālāk runājot par Vislatvijas kopradi, kā jūs pats raksturotu kopradi? Kā jūs vērtējat kopradas ideju? Man šķiet, ka tā ir lieliska ideja kā tāda. Vēl labāks ir šīs te idejas nosaukums, koprade, kas, man liekas, ir gan daudzsološs, gan gaišs, gan virzīts uz tādu labu mērķi, kopīgi radīt. Tad kopīgi radīt var dažādi, un man liekas, šīs idejas tieši tā manā skatījumā vērtīgākā doma ir, kā apvienot tos cilvēkus, kuriem ir vienota izpratne vai vērtības, kas ir laikam šīs te ieceras tāds lielākā pievienotā vērtība, ja, kas ir kā apvienot cilvēkus ar līdzīgām vērtībām, redzējumu. Un atslēgas vārds laikam manā gadījumā, ko es saskatu, ir uzticība. Šī savstarpējā uzticība, kas mūsu laikos, nerunājot par to, kad ir tik daudz un dažādi viltus šis un viltus tas, un kā saka, ir viltus ziņas, viltus zvani un mākslīgā intelekta, deepfake un tā tālāk. Ja, tad šī te uzticība, es domāju, lielākais atslēgas vārds un lielākā pievienotā vērtība šīs te kopienas savstarpējā uzticēšanās. Jā, tas ir ļoti svarīgi mūsdienās. Kas jūs visvairāk pārliecināja, ka šis projekts ir vērts jūsu uzmanības? Viens ir ideja kā tāda, tātad šī te uzticēšanās, šīs te kolektīvs, šī te kaut kāda kopiena, jo katrs cilvēks grib piederēt kaut kādai kopienai. Es jau gan nevaru sūdzēties, es piederu pie dažādām kopienām, varbūt pie pārāk daudzām, bet šajā gadījumā tas arī, protams, arī manā gadījumā varbūt ir kaut kāda vēl jauna arī iespēja, kā uzņēmējam. Vienlaicīgi tā ir arī iespēja man no sevis arī kādam kaut ko dot, kopīgi radīt, tā kā arī sev piepildīt, savus kaut kādu sirdi piepildīt, kādu aicinājumu.
atrast, un es domāju, jā, un plus vēl, ja tevi uzrunā tavs paziņu un cilvēks, kuram tu uzticies, tad tas jau ir, puse no lēmuma, kāpēc kaut kur iesaistīties. Jā. Kā jūs uzzinājāt par Kopradi un kas jūs pamudināja pievienoties? Es jau tikko minēju, ka man, ir cilvēks, ar kuru jau tu kādu laiku sadarbojas, kur tu esi iepazinis, kurš tev uzaicina un pārliecina, ka pat ne pārliecina, bet kurš vienkārši izstāsta šo ideju un kas tev skan pietiekoši pārliecinoši un atbilstoši manam gan uzņēmuma veidam, gan manai darbošanās šeit videi, kad es saku, jā, šis man der, to es gribu izmēģināt. Un kas bija tas izšķirojušais moments, kas nodomāja, ka jā, es gribu būt daļa šīs? Te es teikšu, kā ir arī pamudinājums no Koprades arī idejas autora, jo nerad mums katram vajadzīgs tāds mazs spēriens, jo to aicinājumu un iespēju ir ļoti daudz, un tad nereti tu pats esi tā kā drusku pazudis, bet ja tev kāds pasaka, hei, Andrej, man liekas, tā ir tāda laba lieta, kas tev varētu ļoti noderēt, un es saku, ja tu tā domā, lai iet. Es esmu no tiem, kas paļaujās uz mūsu līdzcilvēku aicinājumu, ieteikumu, un tāpēc es saku, labi, ja tev tā šķiet, un man liekas, ka arī tā laba ideja, esam mieru. Jā. Kā jūsuprāt ir lauku uzņēmējiem dotās priekšrocības Kopradē? Es nezinu, vai īpaši atšķirās tieši lauku uzņēmēji vai kā citu uzņēmēji, bet es domāju, ka tieši lauku uzņēmējiem mums tas ir vēl viens kanāls, kur mēs varam uzrunāt cilvēkus, arī līdzīgi domājošus cilvēkus, kuriem varētu interesēt un kuriem varētu būt noderīgs tieši šī te kopējā, es negribu saukt tādā latviska vai dabiska, bet varbūt tiešām vienkārši tāda pietuvināta vide dabai, laukiem, darbošanās, kur cilvēki var braukt, darboties, baudīt vietējo ēdienu, bioloģisku ēdienu, kas ir manā gadījumā, dalīties savās idejās, pārdomās, iet pirtī, iet pastaigās. Tāda, manā gadījumā tas ir varbūt vienkārši kā vēl viens kanāls, bet vēl viens kanāls sadarbībai un darbam ar līdzīgi domājušiem cilvēkiem, kas vienkārši nevis tevi izsmeļ, kā kāds nejauši turists, kas atnāk un kur tad nejauši ir ieklīdis un nejūt ne šeit, ne piederību, ne interesi, bet vienkārši nejauši nokļuvis. Un ar tādu turistu, protams, es strādāju, cenšos arī viņā kaut kādu radīt interesi vai kā, bet tad, kad ir cilvēki, kas uz laukiem atnāk un ir ieinteresēti šajā vidē, produktā, tad tā cilvēks tev bagātina, un es domāju, tieši lauku uzņēmējiem tas ir arī liels izaicinājums uzņemt cilvēkus, kuri nevis ir laika zagļi, bet kuri cilvēku bagātina, viņu atbalsta un rada viņam tādu, vērtīgu sajūtu, ka viņš ir īstajā vietā. Jā. Runājot par Kopradas vērtībām, sadarbību, zināšanu nodošanu un kopienas veidošanu, kā jūsu saimniecība un jūsu darbs šīs vērtības īsteno praksē? Mēs saimniecībā uzņemam mazākas, lielākas grupas, sākot ar 3-gadnieku bērndārzas grupiņas, ar aktīviem senioriem, un es dalos ar informāciju vai pat ar mūsu pieredzi, zināšanām, caur lekcijām, caur stāstiem, caur meistarklasēm. Kopienas mēs kā arī uzņēmums esam aktīvi dalībnieki dažādās kopienās, kā piemēram pēdējā, ar ko es aktīvi šobrīd strādāju, pēdējās dienas ir tāda turismu uzņēmēji, kas strādā vienotam mērķim aktivizēt turismu ap zaļajiem ceļiem, jeb bijušajiem dzelzceļiem, kas Vidzemes pusē ir ļoti daudz. Tā ir tāda kopienas sajūta, un kā mēs vakar arī šīs sarunas vai tiešsaistes tāda semināra mazā, vai sarunas tikšanās rezultātā secinājām, ka tā ir ļoti laba sajūta būt šajā kopienā, kur ir līdzīgas intereses, kur arī, pieksim, tajā pašā biškopībā arī šī sadarbība, kur mēs vai nereti sadarbojamies kaut kādu projektu ietvaros vai kooperējamies ar kaut kādu tehniku,
vai, nezinu, kopīgi pārunājam iespējas, kad viens otram kaut ko atvedam no Jelgavas, ja kāds brauc uz biškopības biedrību. Tā ir tāda laba sajūta, kas vispār ir dzīvei laukos iedod tādu no vienas puses nepieciešamību piespiesties, no otras puses šī nepieciešamība caur šādu meklēšanu, sadarbību dod patīkams sajūtas un gandarījumu. Kāda ir sajūta atrodoties kopradē, salīdzinot ar, piemēram, parasto uzņēmēju vidi? Vēl droši vien pārāk grib spriest, kāda ir sajūta. Šobrīd, ņemot vērā, ka koprade tikko ir palaista, bet es drīzāk varētu tikai minēt, ka tā būs tāda iekļaujoša un saprotama vide, kuras pamatā ir tieši šīs vērtības. Vērtības, kas nevienmēr ir varbūt tādas aprēķina vai merkantīlas intereses, kas vairāk ir tieši tāda klasiska uzņēmēju interešu pamatā, un tas ir pamatoti, bet šeit ārpus arī šīs te uzņēmēju darbības, tomēr ir šīs te vērtības, un tur es domāju, jā, tā būs tāda noteikta nozīmīga sastāvdaļa, kur arī šīs savstarpējā cilvēka enerģijas apmaiņa, zināšana apmaiņa, ka tur ir šī te vide būs, jā, tāda savstarpēji papildinoša. Runājot tālāk par jauno paudzi, vai jūs savās ekskursijās redzat jauniešu interesi par lauku dzīvi? Es domāju, daudz kas ir atkarīgs no tā, kā jauniešiem šī lauku dzīve, tā ļoti vispār tiek pasniegta. Noteikti es redzu, ka jauniešiem patīk iesaistīties reālās lietās, reālos darbos. Jauniešiem liela dara, kā man tas nav jāstāsta, paiet virtuāli, paiet telpās, un tad tajā brīdī, kad cilvēkam tiek dota iespēja kaut kādā veidā viņā pašā aktivizēt šīs jau dabiski vienkārši būt apslēptās vai slāpētās cilvēka dabiskās maņas un vēlmi iet mežā, darboties, skaldīt malku, iet pie bitēm, kaut ko darīt ar rokām, skatīties, aktīvi rīkoties. Es vienkārši viņam palīdzu tās maņas aktivizēt un viņam šeit kaut ko sākt, varbūt pat no jauna darīt, kaut ko iepazīt, un līdz ar to jaunošos ir liela interese, jā, kaut ko darīt un iesaistīties. Man tāpat arī ārvalstu turisti, kas ir sākumā atbraukuši vienkārši man pārnakšņot uz vienu dienu, viņi paliek uz 3 dienām, man palīdz strādā, liek aitām aplokus, brauc ar traktoru, mēs kopīgi, sienam pirts slotes, ejam pirtī, ejam uz mežu, taisam meditācijas prakses, elpošanas, ejam rūdīties, tā kā tas, ko es arī viņiem dodu no manas uzkrātās pieredzes. Un ko jūs pats gribētu, lai jaunieši uzzinātu par šāda veida dzīvesveidu caur kopradi? Kas ir jūsu galvenais vēstījums viņiem? Galvenais vēstījums jauniešiem ir darīt, meklēt un izmantot kopradi kā platformu, kur atrast to izpausmes vai arī savas kaut kādas darbības jomu, kas viņiem šķiet interesanti, un varbūt vienkārši interesanti, kas sākumā šķiet interesanti, pēc tam izrādās, ka tas nav, tas ir meklējumi, bet ka šo izmantot kā vidi, kur meklēt un atrast tos uzņēmēju saimniecības vai viss, kas pieteiksies cilvēki privātie, rakstnieki, gleznotāji vienalga, ja, kas uzrunā un iedrošināt, sazināties, iet un runāt, lai darītu. Man interesē, kādu mītu par lauku dzīvi vai lauku uzņēmēju darbību jūs vēlētos pastāstīt? Viens no pavisam vienkāršiem mītiem ir, ka aitkopība nav vilnas ražošanai. Tiešām? Jā, un ka aitas cilvēki laukos nepērk, lai viņas pļautu zāli. Jā, jo parasti arī ekskursijās es jautāju, cik reizes ir jāpļauj zāli. Ja tev ir aitas, tad kādu aitas ir, tur nekas nereiz nav jāpļauj. Labi, nepārspīlēt, es teiktu, ja tev ir aitas, tad tev tas aitu ganības ir jāpļauj 3 reizes. Nerunājot par to, ka, protams, tev jāsavāc arī sienas aitām, jā, bet, ideālā gadījumā 3 līdz pat 4 reizēm varētu teikt, ka tev jāpļauj aitu ganības. Jā, un ko jūs teiktu jauniešiem, kur domā, vai man vispār ir iespējams nodarboties ar kaut ko līdzīgu tādu?
Es teiktu jauniešiem, kad nereti mūsos, ja mums ir šis te vispār tas interešu vakums kaut kāda apstākļa dēļ, varbūt vecāki nav veicinājuši vai vienkārši ir bijuši tādi apstākļi, kad nav veicinājuši, tad sākumā varētu šķist, kad ir, šis cik forši dzīvot, bet galvenais kaut ko mēģināt atrast to, kas tevi interesē, vai šāds dzīvesveids, vai līdzīgs, vai kokamatniecības, nezinu, vienalga, kas pat ir darbs pilsētā, jo arī es esmu 27 gadus strādājis birojā, un nav tā, kā es visu dzīvi esmu strādājis ar ganījis aitas un dzīvojis laukos, tā kā ir dažādās vecuma posmos, ir dažādi cilvēkam uzdevumi dotie, un iepazīt pasauli, vandīties apkārt, līdz beidzot tāpat nonākt savā senču mājās, un es teiktu, galvenais ir meklēt, darīt, un atbildes atnāks, vai šādā dzīvesveidā, citādā, varbūt šodien citādā, rīt šādā. Galvenais ir meklēt un iet uz priekšu. Tieši tā ir jāattīstās kaut kā savā dzīvē. Nu jā, runājot tālāk ar sadarbības nākotnē. Kā jūs redzat savu sadarbību ar Kopradi nākotnē? Kur tas varētu aizvērst? Tas varētu aizvest pie kaut kādām kopējām jaunām idejām, jo šobrīd grūti pat iedomāties, kas varētu būt tās idejas, kad sanāks konkrēti cilvēki kopā, sāks kaut ko apspriest, apmainīties ar idejām, viedokļiem, bet katrā ziņā es ceru, ka tiešām izveidosies tāds cilvēku tīkls, jeb loks, jeb vide, kurā mēs kopīgi radīsim, un veidojot tādu uzticības platformu, kur caur šo te tādu uzticību mēs būsim atklāti viens pret otru, un šajā atklātībā un sirsnībā tajā ziņā caur tādu atklātību, citiem vārdiem sakot, tādu tiešu un patiesu atklātību radīsim, vai arī tik kopā radīsim kaut kādas tiešām jaunas, interesantas un ļoti vērtīgas lietas. Vai jūs ieteiktu citiem lauku uzņēmējiem pievienoties Kopradai, un ja jā, kāpēc? Es ieteiktu vai nu lauku uzņēmējiem, vai māksliniekiem, vai ikvienam, kurš vēlas nokļūt vai vēlas dot no sevis videi, tātad arī savu atklātību, savu darbu, savu pieredzi, sadarboties, vairāk varbūt dodot nekā saņemot, un izglītojot ar patiesu interesētību, ieinteresētību, izglītojot it īpaši mūsu jauno paudzi, un ne tikai jauno paudzi, bet arī tos pieaugušos, kuri kaut kāda apstākļa dēļ varbūt nezina kaut kādas lietas, kuras mēs zinām, jā, bet tieši varbūt tiešām ar tādu galveno ideju, kad vairāk dot, izmantot šo platformu, lai vairāk dot, nekā ņemt, ja to vienkāršo. Un kā vēl viena vide, kur mēs varam augt, kur mēs varam iegūt jaunas idejas, pieredzi. Un es ticu, ka arī tajā visā tad arī nāks atalgojums, lai arī kāds tas būtu, vai materiāls, vai nemateriāls. Kā jūs redzat savu saimniecības attīstību nākotnē? Kur gribētu nonākt pēc pāris gadiem? Šobrīd mans galvenais mērķis ir visas manas saimniecības galvenās tātad nozeres uzlikt uz tādiem stabiliem darbības pamatiem, pat ne ar tādu baigu attīstību, bet jo šobrīd jau attīstība ir bijusi ļoti strauja, un tagad vienkārši šo te visu strauju attīstību nostabilizēt, tā lai ir paredzams ikdiena, cik viņi vien iespējami ir vismaz prognozējami, plānojami, un arī gada griezumā vai 2-3 gadu griezumā, kas viņi var plānot, un tas, laikam, man šobrīd ir tāds svarīgākais mērķis. Vai ir kādi jauni plāni vai idejas, ko vēlaties īstenot? Varbūt jaunas aktivitātes vai kaut kādi produkti? Produktu, un tagad es varētu runāt ilgi. Jā, bet šobrīd, varbūt tas, kas mūsu šobrīd ir tāds pirmais projekts, ir viens Eiropas Savienības arī apstiprināts projektiņš, kuri mēs esam 3 uzņēmēji, kuri ir apvienojušies tādā mazā turismu produktā Lielezera maize ceptuve, mēs un arī mazs uzņēmums Lādezera dārzs, kur mēs veidojam tādu mazu turismu produktu,
Un šī projekta ietvaros man ir paredzēta arī mūsu mājaslapas izveide. Tā kā šis varbūt tas pirmais mazais projektiņš. Jā. Par to ir jālepojās. Ko jūs gribētu saglabāt nemainīgu, pat attīstoties tālāk? Kas ir tas kodols, kas nedrīkst pazust? Es domāju, nedrīkst pazust multikultūra vēsturiskais mantojums mūsu senču saimniecības, un šajā gadījumā varbūt arī vairāk mans tāds īstums. Es šeit neko neesmu mēģinājis izskaistināt. Es esmu bijis atklāts pret saviem viesiem, arī tad, vai es neesmu nopļāvis zāli vai vēl kaut ko, bet šis te īstums, atklātība, kultūra vēsturiskais mantojums un varbūt arī tāda vēlme cilvēkiem dot un stāstīt un izglītot un vienā vārdā dot. Jā, tuvojoties intervijas beigām, kur cilvēki var uzzināt vairāk par jums vai pieteikties ekskursijās? Kā ar jums var sazināties? Šobrīd mums ir Facebook profils, man ir mans personīgais, kur ir diezgan daudz tāda privāta rakstura informācija, bet kur es diezgan daudz stāstu par savu saimniecību, atkal sajūtot kaut kādu tādu pat aicinājumu skaidrot un stāstīt par dzīvi laukos. Bet mums arī saimniecības profils ir, kas ir zemnieku saimniecība Paldaži, un tuvākajā laikā, es ceru, tuvāko mēnešu laikā, mums būs saimniecībā arī savu mājaslapa, kur tad mēs apkoposim mūsu piedāvājumu, gan ekskursijas, gan vakariņas, gan nakšņošanas iespējas, vieta nometņu norisei vai melnās pirts burvības izbaudīšana. Un kaut kā tā, tas ir tas, kas ir, mans kontakts var atrast pie zemnieku saimniecības vai pie manā profilā ierakstot vai zemnieku saimniecību Paldeži, mums atradīs Google, un telefonu visu atradīs, Googles visu pateiks. Un, protams, ka attīstoties arī kopradēji, es izveidošu arī attiecīgi manu profilu koprades šajā te platformā, kuru paralēli papildinot arī pārējām platformām. Es ceru, ka kalpos par vēl vienu vietu, kā par mums varēs uzzināt tieši koprades dalībnieki, un kas kalpos par šo te, mūsu vizītkarti kopradē. Jā, un visbeidzot, ja būtu jāpasaka viena doma par jūsu darbu, vienā galvenā atziņa vai vēstījums, kas tā būtu? Darīt un nedomāt. Labi. Paldies par šo sarunu. Tas bija ļoti interesanti un iedvesmojoši dzirdēt visu šo. Veiksmi turpmākajā darbā. Paldies. Jā, paldies. Es arī redzu, ka tev šīs te interviju došana, sniegšana, bet gan jautāšana nav tava ikdiena. Es novērtēju tavu drosmi un tavu sagatavotību ar sagatavotiem jautājumiem. Tā kā liels paldies tev. Paldies jums arī.